sadalījuši divu daļās. Viņš bija ļoti labi pārplīsis. Otrā pusē mazākā, kurā apmēram sver 15 tonnas pēc speciālistu teiktā. Nu, šitās, protams, bija pagāts. Šitās ir ap 20 tonnu maks. Doma bija tāda, nu tagad tie akmeņi tik sapēst Mārkalni, tur vajadzēs pakalt to un to. Es viņu teicu, man liekas, es teicu, jā, labi, labi, bet jo es pie sevis nodomāju, tas ne mūžam neizdos. Vienreizēji, ko ļaunis paveica, jo es sapratu, ka nu nevar dabūt to akmeni, te tik lielu akmeni, te šai vietā, auri tiem kokiem, un tur tādā vietā, kur tālu no ceļa mala, un tik smagu akmeni, ka tas nav iespēj. Nē, jūs, Mārkalnieši, esat neatlaidīgi, dāmas un kungi, un tas akmenis te nokļo. Es arī rādu.